Kā viegli pagatavot ciparus šādus bez speciālām silikona formām? Es ņemu mastiku, manā gadījumā tā būs rozā, jo abas kūkas ir nepieciešamas meitenēm, un veidoju tādu garu kā desiņu, diametrā aptuveni 1 cm. Sagriežu uz pusēm un no vienas daļas veidošu cipariņu 4 un no otras daļas cipariņu 5. Izmērs un lielums jāskatās pēc nepieciešamības, cik liela kūka atkarībā tev būs. Man būs abas standarta kūkas 2 kg ar augstumu 10 cm un izvietošu šos ciparus pie kūkas sāniem. Tālāk es ar zobu kociņu ieveidoju tādas kā strīpiņas no abiem sāniem, gan no ārpuses, gan no iekšpuses cipariņam, lai improvizētu kā piepūsto balona efektu. Tālāk ņemu mastiku un taisu vēl vienu desiņu un izvēlēju tādu pavisam plānu strēmelīti. Diametra tie varētu būt 1–2 mm. Tas garums būs nepieciešams tā, lai var piestiprināt cipariņam no iekšpuses un no ārpuses klāt pie maliņām. Tālāk samitrinu cipariņam sānus, kur stiprināšu strēmelīti ar parasto ūdeni. Gan no ārpuses, gan no iekšpuses. Un piestiprinu šo te strēmelīti klāt. Fiksē un tā stingrāk piespiežu ar rokām un ar rotiņu piepalīdzu un izvietoju arī strēmelīti iekšpusē. Tālāk ar kociņu vai ar nazīti izveidoju no ārpuses tādas kā rieviņas, lai izveidotu tādu mežģīņu efektu no ārpuses balona. Tālāk izveidoju tādu kā bumbulīti, improvizējot balona sasiešanas mezglu un atlikušo strēmelīti vienošu klāt, kā striķīties, kā tur balonu. Arī saslapinu nedaudz ar ūdeni un pievienoju klāt. Lūk, šāds cipars 4 man ir sanācis. Un tagad izdarīšu visu to pašu ar cipariņu 5. Tieši tāpat tās samitrinu maliņas, iekšpusē, ārpusē, pievienošu strēmelīti. Apgriežu lieko
arī no ārpusītes izveidoju tādas kā rieviņas, lai būtu izskats līdzīgāks balonam. Un arī izveidošu bumbulīti un pievienošu klāt striķīti. Lūk, šādi cipariņi sanāk. Lieku uz nakti, lai tie sakalst, lai varu piestiprināt nākamajā dienā pie kūkas.